Stacija Liepājas ūdens pamatdarbība ir dzeramā ūdens ieguve, attīrīšana, piegāde, notekūdeņu savākšana, novadīšana un attīrīšana, kā arī pilsētas ūdens apgādes un kanalizācijas sistēma eksploatācija. Es varu teikt, ka visā valstī ir atrisināta ūdens apgādes un kanalizācijas kvalitātes jautājumi. Tad es varu droši teikt, ka visā Latvijā ūdeni var dzert no krāna, ne tikai Liepājā. Nav vajadzīgi papildus uzstādīt dažādas filtrus. Un arī dzena notekūdeņu attīrīšanas pasākums ir atbilst visām normatīvām prasībām. Tas ir ļoti liels ieguldījums no visā Latvijas mērogā un arī, protams, Liepājā. Jau 23 gadu garumā Siela Liepājas ūdens īsteno vērienīgas ūdens saimniecības attīstības projektus, piesaistot un izmantojot finansējumu no dažādiem avotiem. Pašlaik mums vērtēšanā ir sestās kārtas celtniecības darbu konkurss. Šis projekts skar kanalizācijas pieslēgumu skaita palielināšanu pilsētā, respektīvi iespēju lietot kanalizācijas pakalpojumu tām ēkām, kurām līdz šim tas nav bijis iespējams. Šīs kārtas ietveros mēs kopumā uzbūvēsim gandrīz 10 km jaunas kanalizācijas vadus. Un kopumā būvdarbi notiks apmēram 20 ielās pilsētas. Lai nodrošinātu labāko kvalitāti, arī turpmāk Siela Liepājas ūdens plāno attīstīties un pilnveidot savus pakalpojumus. Lai visas pilsētas cerams attīstīsies, jā. Tikai, nu, protams, nākotnē dzīve neapstāsies, jā. Tikai, protams, katram būs vairāk jārēķinās ar to, cik viņš var atļauties. Liepāja var lepoties ar augsta līmeņa notekūdeņu attīrīšanas iekārtām, kas atrodas jūras krastā pie Liepājas pilsētas robežas. Notekūdeņu attīrīšanas iekārts nodrošina arī pilnu bioloģisko attīrīšanu ar biogēnās redukcijas metodi. Jāsaka droši, ka visā republikā notekūdeņi tika attīrīti atbilstoši pastāvošai rekomendošanai un no pilsētu attīrīšanas iekārtām nekāds kaitējums vidē netiek nodarīts. Tiemžēl vēsturiski izveidojusies tā, ka viena liela tiesa lietas ūdeņi nonāk kopējā kanalizācijas sistēmā, bet uz priekšu veidojot jaunās ielas un šie lietas ūdeņi tiek nodalīti no kanalizācijas notekūdeņiem. Tādā ziņā tas ir liels solis, teiksim, uz priekšu, kas nerada draudus attīrīšanas iekārtu darbībai. Lai dalītos pieredzē, pārspriest aktuālos jautājumus likumdošanas aktualitātes novada reformu ietekme uz pašvaldību kapitāla sabiedrībām šogad digadējā Baltijas valstu ūdensaimniecību konference notiek tieši Liepājā. Šoreiz piedalīsies arī kolēģi no Vācijas un Ukrainas tajā skaitā, un kurā mēs risināsim savus aktuālos jautājumus, kas mums ir kopīgi, un dalīsimies savā pieredzē. Papildus uzņēmums ik gadu piedalās profesionālās ievirzes aktivitātēs, lai rosinātu jauniešu savus studijas saistīt ar ūdens apgādes nozares profesijām. Uz šo brīdi Latvijas ūdens asociācija jau ir noslēgusi sadarbības līgumu ar Rīgas Tehnisko universitāti, un pašlaik mēs izstrādājam līdzīgu sadarbības līgumu ar Latvijas universitāti, lai varētu maksimāli labāk izmantot šo augstskolu resursus un sagatavot vajadzīgos speciālistus. Lai jau saulēcīgi radītu bērniem interesi par ūdeni, par tā attīrīšanu un inženieru zinātnēm, Siela Liepājas ūdens sadarbībā ar Zinātkāres centru Zinu Liepāja rīko 3. līdz 6. klašu komandu konkursu Nelej ūdeni. Ja mēs bērniem kaut ko labi iemācām, ja, tad tie ir labākie skolotāji mājās. Un šajā sakarībā arī ūdens dienās mēs rīkojam tādu skolēnu konkursu, kurš arī pieksies mūsu attīšanas iekārtās ūdens, kur būs visādi priekšnesumi un tā tālāk un tā tālāk. Bet kā pie šī jautājuma vajadzētu visiem strādāt mērķtiecīgi. Un tad mēs vairāk ko zinātu un vairāk ko uzzinātu un arī labāk izprastu tos jautājumus, kas skar taisnu ūdens kvalitāti. Siela Liepājas ūdens pasaules ūdens dienā rīko ne tikai konkurs, bet piedāvā aplūkot savdabīgu vides instalāciju. Pasaules ūdens dienā aicinām liepājniekus aizdomāties par dzeramā ūdens nozīmi un saviem ūdens lietošanas paradumiem un to,
ka pilsētas dzeramais ūdens ir kvalitīvs, garš un droši dzerams tieši no krāna.